Tu nopirki vienu Teslu, ar to nepietika, tu nopirki otru vēl dārgāku. Tagad sanāk, tu nopirki vienu māju, ar to arī nepietika, tagad otru māju, arī dārgāku. Jā, mācīšos, kad es viņu ņēmu kredītā Svetbankā, un 10 gadus man tagad ir jāmaksā kosmisks maksājums. Kā tev liekas, tu atpelnīsi to? Nezinu. Ja domās vienmēr, vai tas atmaksāsies vai nē, tā var neko nekad nedarīt un sēdēt mājās un komentēt tikai citiem kaut kādas tur video. Ko gribu pateikt visiem heiteriem, kas skatās tāpat? Turpina heitot, lai raksta vairāk komentārus, un paldies par sadarbību, jā. Programmētājs Raitis Čerņauskis pelna naudu ar savu uzņēmumu Provider LV, kas sniedz IT pakalpojumus citiem lieliem uzņēmumiem, kuriem tieši viņš nedalās. Taču TikTokā dalās ar to, kā sapelnīto naudu tērē. Pērk visus modernākos gadžetus, braukā ar ātrām mašīnām, piedalās sacīkstēs un mīl arī pajokoties. Vai jums ir kādreiz tā bijis, kad aizkrīt garam 500 eiro aiz vidus konsoles mašīnai? Es esmu pielicis klāt vēl vienu zirgspēku. Vai jums patīk attālinātais darbs un to, ka var strādāt no mājām? Oi, labs, ne? Caffeine Creators. Tapis sadarbībā ar Caffeine Latvija. Čau, čau, Raiti. Čau, čau. No sākuma tev palūkšu uzlikt roku uz satura veidotāju bībeles. Un zvērēt pie Zvēras satura veidotājiem jāzvēr. Vai tu esi gatavs dalīties ar saviem satura veidošanas un slavas un bagātības noslēpumiem? Teikt tikai un vienīgi patiesību, lai kopīgi sarakstītu šo bībeli un iedvesmotu Latvijas jauno satura veidotāju paudzi? Nē. Bet arī, ja tev kāds jautājums liekas pārāk personīgs, tad tu vari neatbildēt. Ok, tad daļēji. Tad tu esi gatavs. Daļēji? Jā. Viss beidzam ierakstīt epizodu nedaršinai. Sāksim uzreiz, es domāju, par jauno projektu. Jā, Raitis birojas. Jā, tu nopirki vienu Teslu, ar to nepietika, tu nopirki otru vēl dārgāku. Tagad sanāk, tu nopirki vienu māju, ar to arī nepietika, tagad otru māju, arī dārgāku. Jā, tā otra māja ir 270 kvadrātmetri. Iepriekšējā bija kaut kādi nepilni 200. Nu jā, tā kā ar katru reizi vai kaut ko jaudīgāku. Kas būs nākamais? Nākamais, es visu laiku jau diezgan sen sapņojis kaut ko lidojošu nopirkt dronu, kurā tu var iekāpt iekšā un palidināties. Tas, man liekas, būtu tāds, ko varētu... Tas tavs sapnis? Jā, tas man tāds sapnis. Es nezinu, kā tur ar to licencēšanu un kā te Latvijā vispār vai tādi ir atļauti vai nē, bet nu gribētos kaut kur no vienas mājas līdz otrai aizlidot ar tādu. Bet par to māju Purvciemā, tas ir tavs bērnības rajons, vai ne? Jā, tas ir bērnības rajons, tur es visu mūžu esmu nodzīvojis, tur netālu skolu, kur arī mācījos, tagad meita tur mācās, un jā, tāpēc arī tas rajons ir man tā kā pie sirds. Jā. Kāds tur ir mērķis, ko tu tur plāno darīt? Jā, nu mērķis, tā kā biroja telpas, es iegādājos vairāk tā kā priekš savu uzņēmumu tieši programmistiem, kur mums sēdēt mūsu komandai. Tavs pēdējais providers? Jā, mans provider uzņēmums, kurš nodarbojas ar programmēšanu un ar IT support visām lietām, kas ir saistībā ar IT. Bet tā kā pagaidām liekas, ka tās telpas ir bišķi pa daudz un pa lielu, tad varētu padalīties un dot uz nomu. Bet iepriekš tam man viņas ir vēl jādabūt tādā kārtībā, kāda nu, viņas derētu arī priekš iznomāšanas, jo stāvoklis kā kurā telpā ir dažās, kad jau var sākt dzīvoties un ņemties, bet ir telpas tādas, kur vajadzētu vēl pielikt roku. Un kādus cilvēkus tu tur gribi? Nu, man būtu forši, ja būtu visādi arī tā kā influenceri vai kaut kādi programmētāji, kaut kas līdzīgs par manām tēmām, lai arī ir tā kā saprašanās vai ko, jo nu, negribētos tur kaut ko tādu, kas ir ļoti krasi atšķirīgs no manas sfēras. Tā kā satura veidotāji tādu māju? Jā. Ko tu tur plāno? Kāds podcastu studiju, jā? Jā, studiju viena telpa jau ir tā kā pat noskatīta, tikai jāiekārto tā, lai tur gan skaņas izolācija būtu ok un lai būtu arī apgaismojums pareizi, bet jā, tur ir tas plānots. Ok, un ja es gribu izzīrēt telpas, cik man izmaksās? Nu, sākumā bija domājis 10 eiro kvadrātmetrā plus mīnus, jo tur būs diezgan zemi apsaimniekošanas un visi tie komunālie maksājumi. Bet, nu, skatīšos no situācijas. Tanāk, tev viņa diezgan dārgi izmaksā, un tu mēģini pēc iespējas ātrāk dabūt tur cilvēku. Ja nocīšos, kad es viņu ņēmu kredītā Svetbankā, un 10 gadus man tagad ir jāmaksā kosmisks maksājums. Bet kā tev liekas, tu atpelnīsi to? Nezinu, tas viss ir tā
ja domās vienmēr, vai tas atmaksāsies vai nē, tā var neko nekad nedarīt un sēdēt mājās un komentēt tikai citiem kaut kādas tur video. Vēl tur tu plāno savu internetu veikalu, vai ne? Jā, internetu veikals kā tāds jau man, protams, jau 2. gadu eksistē, bet bieži vien sanāk situācijas, jo tagad man tā kā dropshippings, bet ir cilvēki, kas tomēr grib atnākt precē pakaļ klātienē. Tad līdz šim tāda iespēja nebija, tad tagad būs arī tāda iespēja, ka varēs arī izņemt preci pie manis klātienē. Kā iet ar internetu veikalu to biznesu? Viņš kaut ko nopelna? Nē, tā kā varētu no viņa dzīvot, nē, bet kaut kas jau notiekās, kaut kāda maza kustība ir. Cik attiecīgi daudz reklamē, tik arī attiecīgi daudz ir klienti. Tu man ieteiktu arī tādu biznesu sākt? Pamēģināt, jā, noteikti. Tas ir, es nezinu, vai to pašu sfēru, jo internetu veikals man vairāk tā kā uz visādiem gadžetiem un datortehniku. Varbūt tās uz kaut kādu citu. Tur es zinu, ka parfumērija vai kaut kas cits varbūt tās pat vēl labāk iet, jo konkurence ir diezgan liela. Gadžetos tieši konkurence. Jā. Tad arī tu plāno vienkārši veidot vairāk saturu, tos gadžetus filmēt, visu testēt telpās? Jā, tieši tā, viņus testēt, filmēt no savas pieredzes, lai būtu arī tā kā man personiskā pieredze katram gadžetam, ko es arī tirgoju, lai es varētu arī padalīties ar to informāciju, cik ir izdevīgi, nav izdevīgi tādu iegādāties un ko ar viņu var izdarīt. Kā vēl saturu tu gribi sākt filmēt? Tev bija šovs Autovizori. Jā, to arī turpinās? To es gribētu turpināt, jā. Tagad uz šito te visu momentu daudz kaut kas paralēli notiekās un nav sanācis pafilmēt to, bet jā, protams, ka tas nekur nav pazudis, tas turpināsies un jā, pa mašīnām, tas, kas man vienmēr arī paticis, viss pa sportu, kas ir saistībā ar dragreisu, varbūt tās kaut ko no drifta un kaut kādiem tur rallijiem vai ko, jo es arī kaut kāds pafilmējis video no rallija pasākumiem, tā kā tas man arī ļoti patīk. Kāpēc tu ieguldi vispār tik daudz satura veidošanā? Tev liekas, tas ir... Tev pašam tas ir interesanti, vai tev liekas, ka tas arī pelnoši varētu būt? Nē, es neteiktu, ka tas ir pelnoši. Ja salīdzina to biznesa programmēšanu un IT, to nevarētu nosaukt par baigi pelnošo. IT tomēr var labāk nopelnīt, vismaz manuprāt tagad. Bet tas ir arī daļai tā kā hobijs, tās pašas action kameras un droni un viss tas tiek iesaistīts manos visos video un līdz ar to tas iet kopā ar hobiju. Es teicu otrādi, ka tieši ar satura veidošanu tagad var jau vairāk nopelnīt nekā ar programmēšanu. Es zinu, ka viņš Kapitālā strādā par programmistu. Tur, kur tu kādreiz strādāji. Jā, kur es nostrādāju 12 gadus. Tur varbūt tās, kad nevar nopelnīt ar programmēšanu tik labi, kā tad jātais savus uzņēmumus. Jā, ja viņš ir savus uzņēmumus un skatoties, ko tu programmē, tu vari CRM, ERP sistēmas programmēt, tu vari mājaslapas taisīt, tur varbūt mazāk nopelnīs, tu vari kodēt kaut kam kaut ko un kā paveicās kāda līguma, kādas sadarbības. Tāpat kā notiek ar satura veidošanu. Satura tu šobrīd, tev ir kādas sadarbības, tu vispār pelni ar to? Jā, bet viss ir tādas, ne kaut kādas ilgtermiņa, viss ir tādi, tur uzfilmē kaut ko, bet saistībā tagad ar māju, ar biroju ēku, tur gan es domāju, ka es ilgtermiņā saslēgšu līgumus, tāpatās, ka kaut kādi apkalpojošie personāli, kas man tur varbūt tīrīs telpas, uzkops kaut ko, tur zāli, bruģēs, varbūt tās kaut ko mājā, tur uzlabos, remontu taisīs. Tad jā, tur es domāju, ka pat ilgtermiņā būs sadarbības un starp citu, vēl ar vienu var pieteikties un ir brīvas dažādas vakances. Domāju, tā kā satura arī par to taisīt, līdzīgi kā tur Edgars Aivars to TikTok māju būvē. Ļoti vienkārši tā procedūra ir tāda, kad vienkārši noslēdzam kaut kādu līgumu, kad es, piemēram, priekš viņu veidoju video saturu un izstādu rēķinu par video veidošanu, un viņi savukārt izstāda man pretī rēķinu par to, ko viņi tur ir izremontējuši par saviem pakalpojumiem. Un tad vienkārši pretī rēķinu pret rēķinu. Paga. Rēķins pret rēķinu. Jā, mēs vienkārši vienojamies, ka tas ir līdzīgi tā kā barteris, bet tajā pašā laikā es kaut ko safilmēju priekš viņiem, un viņi man savukārt kaut ko izremontēja priekš manis. Un tad ir pretī, viņi saka, ka tas, piemēram, mēs tur kvadrātmetrā maksā tik un tik tur izremontēt, un es saku, piemēram, mēs tur minūte tādus un tāds video maksā tik, un mēs vienkārši viens otram izstādām rēķinus ar PVN, viss normāli kā uzņēmumā pienākās. Tad tā kā pārsvarā barterus tu domā. Jā, viņi var saukt par barteru, bet viņš tajā pašā laikā ir tā kā sadarbība. Es izstādu rēķinus par savu pakalpojumu, viņi par savu. Tas ir arī līdzīgi, es īstenībā nezinu, vai tu zini, vai kā Edgars Aivars arī to māju būvēja, vai? Es līdzīgi laikam, ka nav. Man jau liekas, ka viņš vispār ir pa baltu velti tur stāsta, kad ir uzbūvējis tik, cik ieguldījis savējo. Zemi nopirka. Jā, zemi. Jā, manā gadījumā jau būs, ja nāks tā, ka mani video varbūt nenosedz to tur, tad sanāk, kad es to kompensēju, vai atkal otrādi. Ja viņi kaut ko tur nenosedz, tad sanāk, ka viņi. Jā, tur skatās uz nodokļu visas tās inspekcijas, ja tu esi sataisījis nezinu ko,
safilmējis un tev uzbūvē māju, kur ir nomaksātie nodokļi. Ja tu pēc tam to māju pārdosi, tev pajautās, kur tu dabūji naudu, lai to māju dabūtu. Bet nodokļi jau ir tāpatās, viss tiek maksāti uzņēmumi, kad iepērk materiālus, lai sataisītu, saremontētu māju. Jā, ne jau, piemēram, Edgara Aivars gadījumā, kur viņš tikai nenopērk tās durvis vai logus. Tad arī nav, tur jau nav naudas apmaiņa, tad jau nodokļi nav jāmaksā. Ir nauda? Labi, es nezinu, ja godīgi, tu varbūt labāk par šito zini. Kur tu dabūji tos logus? Tad jau tu vari paņemt mašīnu arī, aizēj uzfilmē kaut ko un tu dabū mašīnu. Un kur problēma, kad netiek nodokļi nomaksāti? Jā, tieši tā. Tu jau vari tad arī kādu paņemt vienkārši darbā un teikt, ka viņš filmē video un nemaksāt viņam algu. Bet ir jau tādi praktikanti. Tad tie kaut ko nedara līdz galam. Es nezinu, man liekas, ka tas viss ir legāli. Teiks, ka nav, jā? Tas nav legāli. Jāpalas likumu. Tu man atsūti pēc tam likumā, kur tas ir... Ieslēdz ChatGPT, pajautā. Ok, pajautāsim pēc tam. Bet labi, paanalizēsim bišķiņ vairāk tavu saturu vispār. Tu sāki, kad jau veidot video, man liekas, vēl pirms TikToka, vai ne? Jau gadus 10, 20. Protams, sākās pirmie video, kad bija iegādājies Mitsubishi 3000 GT, un tad es jau braukāju uz dragreisiem. Tas bija 2000. gadu kaut kāds sākumi, tur 5. 6. gads. Un tad bija visi tie bateriju dragreisi, un kas tur gan biķerniekos, trīniekos notikās. Un tad jau es priekš YouTube filmēju tur. Bet es viņus tad vairāk tā kā filmēju ar domu saviem čomiem parādīt tos video, bet nevis tur laikus un skatījumus vākt. Vienkārši aizsūtīt materiālu tā kā storage, kā backupu, kur vienkārši glabājās video, kurus varēs vēlāk noskatīties. Ir kāds arī populārs video, kas protams, negaidīti populārs kļuva? Jā, tur es biju aizbraucis uz One Mile Challenge, un man no lidlauka ir ielikts video, kur spidometra ātrumu rāda, cik ātri pātrinājums tajā laikā. Tai mašīnai tas bija ļoti jaudīgi, viņi skaitījās, un kaut kas tuvu 300 km/h. Es tur ieskrējos dažās sekundēs, un tad tas video ir YouTube'ā kaut kā 300,000 skatījumi. Interesanti. Viņš vēl ir redzams? Jā, mēs varēsim iemontēt. Jā, varēsim iemontēt iekšā, jā. Viņš ir diezgan populārs. Interesanti, vai tas arī nav tāds pirmsākums tavam, ko tu tagad dari, ka tu tur parādi kaut kādu krūtu mašīnu, un tā arī tu TikTokā ar Teslu kļuvu populārs? Jā, tajā laikā es ar 3000 biju tā kā atpazīstams Latvijā. Tie, kas bija ar dragreisu saistīti, tie visi man zināja, un arī autoekzotika, visas šitās izstādes, kur notikās, vienmēr piedalījos, un car meetingi. Tad mani zināja ar to mašīnu. Tagad sanāk, kad ar Teslu atpazīstams. Un tev TikTokā bija pirmais video ar to banānu, jā? Jā, viens no pirmajiem video bija, kad... Pirmais, kas populārs aizgāja? Jā, uz kura cilvēki tā kā sašokējās un sākās komentāri un sāku viņu skatīt, tāpēc, ka neviens tā nebija darījis. Man liekas, pat ārzem video tajā laikā vēl nebija nevienam ienācis prātā Teslai, tā kā ik pa 10 sekundēm tur jāpieliek bija roka klāt, lai neizslēdzās autopilots, ielikt banānu iekšā un nobraukt visu ceļu. Toreiz es braucu no Helsinkiem, bija kaut kāds tur remonts Teslai jātaisa, cik es atceros, un tad, braucot atpakaļ uz Latviju, tad visu ceļu nobrauc ar autopilotu. Tagad arī es testēju, tas vēl strādā? Tagad plēdam stūrbišķi savādāk, tur es neesmu mēģinājis iekarināt to banānu, kaut kādu citu atsvaru. Jā, viņam nav apaļā puse no stūres man Teslai tikai ir, tā kā cita saka. Kādās tas čau, te Raiders Raitis, tas jau bija pirmajos video? Raiders Raitis Niks jau man bija šausmīgs sen, arī visos tajos YouTube kanālos, un tāds īsti pats sākums. Tad es kā daudz vienkārši sveicināšu čau. Es varbūt arī pat pirmajos videos vienkārši teicu čau, bet, lai es pateiktu, kas es esmu, es te teicu čau, te Raiders Raitis, un tādā veidā tas aizgāja tautās. Jā, ļoti patīk, ka tu tavu video vienmēr iesājas, tu vienkārši paņem kameru un sāc filmēt. Es tikmēr vienmēr ļoti pārdomāju visu, kamēr es vēl izdomāju, ko es teikšu. Tu jau esi bez mazliet samontējis un iepublicējis video. Jā, tur laikam ir tā atšķirība. Ja baigi mēģina kaut ko tur izdomāt un taisīt tā samāksloti, tad beigās man pat grūtāk un sliktāk ir nekā, kad es pat nezinot, ko es līdz galam teikšu, vienkārši saku, un tad kā sanāk, tā sanāk. Protams, ka nevienmēr man sanāk un ir, ka pārfilmē, tas ir loģiski, bet jā. Tas ir arī interesanti, ka tu vienkārši lietas, vienalga, kā ir sanācis, tu vienkārši publicē to video, vai tu kādreiz arī neiepublicē? Protams, ja kaut kas ir muļķīgi pateikts vai neiet kopā ar to, kas tur notiekās tajā video, ir, kad nenopublicē. Bet pārsvarā, tas kā kuro reizi, protams, ir, kad tu nevar pat citreiz teikumu pateikt, kā vajag. Ir, tādi momenti bijuši. Bet man liekas, ka ļoti daudz arī baidās,
filmēt vispār sevi, kā tu pārvari to protams, kauna ļoti sajūtu daudz. un to. Un arī es arī vienu laiku tā kā mēģināju taisīt kaut kādas tur sadarbības bišķi vairāk un pafilmēt kaut kādus uzņēmumus, bet atduries pret to, ka uzņēmumos viņi negrib, ka viņas filmē, un tad es sapratu, ka Jā, tas ir ļoti izteikti. Ka ļoti grūti ir veidot saturu, ka tad beigās tu pat esi samontējis parādi tam cilvēkam, nu, kad es gribu šitādi te likt iekšā vai var, un viņš pasaka, nē, tur tas ir redzams, šitais redzams, cilvēks to nedrīkstē tur rādīt, un tad, kad tu sāc jau griezt ārā, tad tu jau zaudē tā satura to ideju, un tad sanāk tā, ka tu tur noņēmies vairāk nekā tu pēc tam nopelni. Arī strīmos, man liekas, tur bieži cilvēki kaut kur sāc filmēt, un tad cilvēki paprasa. Jā. Es tāpēc ir bieži vien ir redzams, ka es strīmos baigi nerādu konkrēti cilvēku sejas vai bet rādu tur kājas vai kaut kādas mēbeles. Jā, tā es arī cenšos darīt. Patīk tā kā dalīties ar savu dzīvi, tu tur nopērc strausa olu vai jaunu baseinu vai kaut kādu jaunāko gadžetu, un pirms tu atbrauc šeit, redzēju, tu atkal strīmo. Kāpēc tev visu laiku gribās filmēt un kaut ko rādīt cilvēkiem? Jo, man liekas, bieži cilvēki, tīpaši, kuri ir bagāti, viņi tā kā negrib rādīt to savu dzīvi. Viņiem varbūt kaut kas ir slēpjams, varbūt tās viņi no kaut kā izvairās vai ko. Nu, situācijas jau var dažādas būt. Nu, arī paši cilvēki, kā kuram vienam patīk savu rādīt, vienam ne. Es tā kā rādu gan sev, gan savu ģimeni, gan viss apkārt notiekošo, un komplekss nekāda nav. Un tāpēc varbūt tās patīk parādīt, un līdz ar to tas arī algoritmiem diezgan labi, jo tas pats TikToks, viņš jau skatās, vai tu tur skaties citu saturu, vai tu tur kādu laiko, vai tu tur taistās tiešraides. Tas viss kopā, man liekas, to algoritmu paceļ augšā, un līdz ar to rāda arī For You page'ā tavs video. Tā kā tāds bērna dzīvesprieks, man vajag, mēs aizbraucam pie tevis ciemos, un tad uzreiz tu gribi visus gadžetus parādīt. Jā, tas ir tā, kad es jūsmoju par tiem visiem gadžetiem, katru reizi rādu, kas jauns kaut kas ir, un man pašam arī patīk, ka kaut kas arī inovatīvi, kaut kas jauns parādījies, to notestēt un padalīties ar savām emocijām. Un es nezinu, citam varbūt tas kaitina, tracina, varbūt nepatīk, bet tāds es esmu. Man tik tev bija jau diezgan pasentāts video par heiteriem, kur bija tas teksts, ja tu heito, bet skaties katru manu video, tu tāpat esi fans. Jā, tieši tā. Un tad tu uztaisīji pat dziesmu par heiteriem. Jā, bija arī dziesma, mums sanāca ar Leo, ka mēs kopīgi uztaisījām. Čau, te Raiders Raids, visi heiteri kā maids. Putni, tās virsū man, es vilks jūs esat taids. Ko gribi pateikt visiem heiteriem, kas skatās tāpatās katru tavu video? Lai raksta vairāk komentārus, un paldies par sadarbību, jā. Kāpēc tavuprāt cilvēki heito, viņiem skauž, viņi... Ir dažādi, ir tādi, kam skauž, ir, kam liekas, ka viņš kaut kādu komentāru gudri ir ierakstījis, ka viņš ar to izceļās. Situācijas dažādas, grūti jau iedziļināties katrā tur, kāpēc viņš ko tur dara. Tas baigi arī tam tur nepievērš uzmanību. Ja tie heita komentāri ir tādi, kas ir, ja es esmu video ielicis kādu citu personu un heito, un tā cita persona man lūdz, tad es izdzēšu to komentāru laukā, bet tas ir šausmīgi reti, ka man tā ir lūgts. Bet, ja man kaut ko tur raksta, un ja tur nav galīgākās muļķības tur ierakstīts, tad es tādas nedzēšu ārā. Pēc, ko es atceros, kad man lika izdzēst ārā, kad netīšām te filmēju saturu pie televīzijas torņa, kaut kur tas ir Zaķsalā vai kur tas sanāk. Un tur piebrauc klāt meitenes ar limuzīnu, un viņas iekāpa iekšā kaut kāds 15 vai cik Teslā. Tad tās meitenes pēc tam bija pamanījuši man to video, un zem tā video bija kaut kādi tur heita komentāri ierakstīti iekšā, un tad tās meitenes lūdza tur, lai izdzēš ārā. Tur kaut kas bija, tur kaut kādi lamvārdi uzrakstīti vai kas par tām meitenēm, kā jau parasti. Un tad viņi teica, lūdzu izņem ārā to komentāru, tāpēc, ka tas ir kā aizskarot viņas personību vai ko. Es izdzēsu laukā, protams, bet ja tas būtu uz mani vērsts, tad es nedzēstu viņu ārā. Tas arī droši vien rīktīgi interesanti. Tev patīk tā kā parādīt cilvēkiem, iedot braukt ar Teslu. Jā, es tāpat kā ar gadžetiem, tāpat ar mašīnu dalos. Jā. Tā kā, man patīk. Pie reizes sanāk arī izglītot cilvēks par elektroauto, man liekas, jā, pats arī tādā veidā kaut kā pilnveidojies. Tu saproti, tu skaties, tu zini, ko pastāstīt, līdz ar to tu kaut kā pilnveidos sevi. Tas cilvēkiem visvairāk interesē. Par Teslu agrāk bija ļoti liela interese. Tagad redzēja gan apstākļi, gan arī tas, ka tās mašīnas ir ļoti daudz, vairs ar to tu izcelties nevari. Bet jebkurā gadījumā ļoti daudz vēl nav braukuši ar tādu mašīnu, kur ir 1000 zirgspēki, un grib pamēģināt, jā.
Es vēl joprojām gribu izbraukt. Jā, Es skatījos, tev bija arī viena meitene TikTokā iepublicēja video. Raidi, tu man apsolīji izvizināt ar Teslu. Tu beigās izvizināji viņu, ne? Ekam to nē. Man liekas, viņa teica tā, ka viņai vēl tad nebija tiesības, un tagad viņa ir dabūjusi kaut kādas baltās tiesības vai ko. Un tad viņa man tur rakstīja, komentāros, ka beidzot viņai ir tās baltās tiesības, un lai izvizina vai ko. Viņa laikam pat pati, man liekas, ka gribēja. Okay. Bet daudz ir prasījuši, lai izvizina. Vai tie jaunieši, kas darba interviju ar tevi iefilmēja darba interviju, to redzēja? Nē. Es ar kaut ko palaidu garām. Kur viņi viņiem kaut kāds uzņēmums, viņi savu uzņēmumu reklāmu taisa, tad viņi it kā izgrieza audio no taviem video. Jā, tas nesadzies. Kur tu it kā atbildi uz viņu intervijas jautājumiem, un tad viņi tev pieņem darbā. Man jau agrāk baigi tur izķengāja un taisīja pa maniem visādas parodijas. Jā, es zinu, ka arī to pašu Teslu, kad es rādīju 10 lietas, kas man besīja Teslā, tad visi tur savos tur golfiņos un kur arī rādīja, kas viņiem besīja. Labi, ka tas jau bija gandrīz vai uz malas. Jā, tur ir tāds, par tevi ir viegli uztaisīt kaut kāds joks. Es arī bišķi tā dīvaini speciāli runāju tajos video, lai... Speciāli. Jā, tur tādu naivo tēloju bišķiņu un uzdot tos jautājumus, vai tev arī tā ir bijis. Un skaidrs, ka varbūt ka viņam nav bijis tā, ka viņš nebrauc ne ar Teslu, ne ar ko, kāpēc, lai viņam tā būtu bijis. Bet es speciāli tā muļķīgi pajautāju. Kā tev liekas, tie visu laiku vienādi tas iesākums, čau, te Raiders Raitis un visi tie muļķīgiem, tas tā kā neapnīk cilvēkiem, vai ir kā apnīk, bet es domāju, ka ļoti daudz vispār pat nezin mani un nav redzējuši, un daudz redz to pirmo reizi. Un tad tas ir tā kā āķis, jā, tas vēl joprojām ir. Ja man ir tagad plus mīnus, es nezinu, katrs varbūt trešais tikai notiek, kas zinātu no TikTok skatītājiem, bet tā ir ļoti liela auditorija vēl, kas pat nav man notiek, ka nevienu video redzējuši, es tā domāju vismaz. Tā kā tas āķis var nostrādāt vēl ar vienu. Nē, es esmu arī daudz klausījies to cilvēku psiholoģiju, ka mums patiesībā patīk arī tas seriāla veida, vai ne? Kāpēc seriāli vienmēr iesākās vienādi, tur mēs uzreiz gribam skatīties, un tas pieredina cilvēkus. Tagad varēs sekot līdzi Raiders Raitis biroja ēkai, kā attīstīsies. Jaunās sērijas, tagad viņš ir necilā, tādā varētu teikt, ka izskatā, bet es domāju, pēc pāris gadiem būs tā, kad varēs teikt, wow. Tev pašam neapnīk visu laiku filmēt video? Nē, vēl līdz šim nav apnicis, jā. Neapnīk. Un sievai? Neapnīk, ka tu visu laiku filmē? Arī nē. Varbūt meita bišķiņa ir tā, ka viņa pēc garstāvokli ir reizes, ka viņa speciāli lien kadrā un prasa. Citreiz viņa speciāli saka, lai viņas tur nefilmē, bet tas laikam, lai pievērst viņai uzmanību, tā kā viņas gadījumā. Bet viņas tīnas un tur emocijas, kur katru brīdi. Pusauģu gados tur mainās katru 5 minūtes. Bet sieva viss ok, viņai patīk un viņa palīdz. Filmē, vai ne? Jā, viņa mazāk kadrā iet, bet viņai patīk palīdzēt man un atbalst visu to, ko es daru. Kā tu pavadi savu dienu, tagad cik daudz laika tev paiet uzņēmumā, cik daudz laika TikTokā? Tur ir tā, kur katra diena ir pilnīgi atšķirīga. Tur var būt tā, ka viena diena ir visu dienu kaut ko nofilmē, kaut kādas tur filmē TikTokus vai atkal visu dienu tikai pa uzņēmumu un nav pat laiks pat atvērt vaļā nevienu paskatīties citu TikTok video. Tā kā nav man tāda grafika, nekāda akmenī kalte. Man, protams, ir kaut kāda tur līguma saslēgta, kur konkrētos laikos ir jābūt un kaut kāda reaģēšana. Tad ar Teslu var ātri aizbraukt. Tad ar Teslu var ļoti ātri aizbraukt un arī var noparkoties tajās vietās, kur varbūt tās ar parastu mašīnu vecrīgā, piemēram, neparkosies daļā 8 eiro stundā. TikToks, cik daudz laika paiet aptuveni? Ja tā vidēji izrēķina, dienā, kaut kādus tur laiciņu... Stundu strīmā? Bet ne katru dienu arī, protams, ir dienas, kad vispār pat nestrīmoju. Un ir pat nedēļas bijušas, kad nav bijis laika, ka tu dari tiešām kaut ko tur uzņēmumu, kaut ko vajadzīgs. Tad tev nav nekāda tur stratēģija, satura, tu vienkārši kad ir sanāk laiks, tad publicē. Jā. Tur. Sākumā centos pieturēties, kad vismaz vienu video ielikt tajā TikTok platformā, bet pēdējā laikā tas pat nesanāk. Jā, man arī līdzīgi. Kādreiz bija tā riktīgi aktīvi, bet... Protams, algoritmam labāk, kad vismaz katru dienu pat 3 ieliec iekšā, bet... Biznes ir biznes, un tas man ir kā hobijs, tomēr tas TikToks un filmas. Nauda jāpelna, lai var filmēt un ģimene arī ir jāpabaro. Ģimene jāpabaro un jāpavada laiks ar bērniem. Pareizi. Tu arī daudz tiecies ar sekotājiem dzīvē, vai ne? Jā, varētu tā, ka katru dienu gandrīz vai kaut kur ejot, kāds mani atpazīst un palūdz tur nobildēties, kaut kādu jautājumu uzdod. Jā, tā tas ir dzīvē.
tiekos. Un arī mītapus taisi, vai vairs nē? Tagad pēdējā, šī gadā laikam pat tā īsti speciāli mītaps nav laikam taisīts. Kaut kad jāuztais? Kaut kad jāuztais, jā. Jā. Noteikti. Es esmu diezgan atvērts, jā, visādām sadarbībām, visādos pasākumos piedalos. Bieži vien vienkārši par baltu velti kaut ko daru tikai tāpēc, ka man tas patīk un atbalstu. Labdarības pasākumu. Jā. Tam pašam reāls piedzīvojums arī agrāk, turpat, kur tur kociņas braucam stādīt un bijām uz kaut kādu bērnam arī aizbraukuši. Tā kā ir laiks, tad cenšos atbalstīt, jā. Tas ir kaut kāda dīvainākā pieredze ar sekotāju, ka tu esi saticies. Varbūt tās pēc intervijas atcerēšos, bet tagad uzreiz tā, ka dīvaini, lai kaut ko teiktu. Nē, vienmēr ir tādi forši, draudzīgi. Tie, kas pienāk klāt, jā, apjautājās bez heita, vienmēr kādu bildi paprasa uztaisīt, kaut kādu jautājumu uzdot par Teslu. Jā, viss ir tā baigi pozitīvi. Nebija kaut kādi tie, kas mēģināja atrast tavu māju, kur tu dzīvo, kaut kādi cilvēki? To sāka pašā sākumā, jā, tur tā kā centās, un tad tur rakstīja komentāros, es jau tevi atradis, es esmu piebrauc, bet bija ļoti daudz, kas arī tiešām arī atradu, un es arī neko baigi neslēpt, tā kā speciāli nekur tā nereklamēju, bet, protams, mani atrast ir ļoti viegli, un es esmu pieejams. Nav tik viegli, bet jā. Nu, jā, tur... Sēta priekšā jau. Jā, ir divas sētas priekšā, jā, sanāk, kad ir slēgtais ciemats ar video novēršanām. Protams, arī māja ir ar slēgtu sētu un arī... Kaut kādi jaunieši arī vienreiz stāstīja, ka mēģinājuši atrast manu māju vēl pie vecākiem. Izdevās atrast? Man šķiet, ka viņam neizdevās, bet... Nedariet tā, lūdzu, nedariet tā, vienkārši nevajag. Sākumā bija, ka man rakstīja, kad man ir nomeklējušies, un tad beigās ir uzrakstījuši, kad īsti nav atraduši, un es tad prasīju, kur tad tu meklē, un izrādās, ka pilnīgi citu ciematu, un viņš esot visu dienu tur nobraukājis un meklējis man māju, un tā arī nav atradis. Jā, nu tādi ir tur bijuši. Bet nē, atrast man var ļoti viegli, un nekur neslēpjos. Nevis drēliņos, bet aizbrauc kaut kur citā pilsētā. Jā, pilnīgi bija citā ciematā, kas it kā varbūt tās ir līdzīgs kā mans tas ciemats, bet... Tur jā, viņš bija paliekam tur nobraukājis, un tad tā arī īsti neatrada. Tu ilgus gadus tur cīnies ar to atkritumu dedzināšanas rūpnīcas būvēšanu. Jā, kas tagad, kādas ir aktualitātes? Vēl joprojām viņi vēl joprojām, jā, un īstenībā jau tagad tā kā 3 rūpnīcas, nu tas sanāk praktiski tur nepilnu kilometru attālumā no manas mājas, bet mēs esam vairākas tur visādas iniciatīvas, mana balss iesnieguši, ir jau līdz Saimai tur aizgājuši dažas, un vēl ar vienu, jā, tas ir spēkā, tā kā plānus viņi atmetuši nav, būvēt viņi grib. Bet vai doma neaizliedz? Jā, doma aizliedz, bet nu, viņiem jau nav nekas liekts to mēģināt atkārtot un lūgt atkal domai prasīt, un tagad sagaidīt, kad nomainīsies varbūt tās pašvaldības un būs jauni ielikteņi, kas varbūt tās atbalstīs tos. Tā kā jābūt mundriem, iedzīvotāji vēl prom visi ir pret un visi ir vienoti, un nu, cīnīsimies, cik vien varēsim. Tie, kas nezina, Raitis uztaisīja akciju, kur viņš noīrēja gaisa balonu. Jā, un Edgars Frešs ar ilizionistu Eidžu kopā lidoja ar to gaisa balonu. Fantastisks pasākums bija, tur bija arī Edgars Aivars atbraucis un jā, iemūžināts vēl ar vienu, var pat TikTokā to noskatīties. Un akcijas ideja bija tāda, ka tie, kas būvēja, plānoja būvēt to atkritumu dedzināšanas rūpnīcu, viņi apgalvoja, ka 70-80 metrīgs skurstenis nebūs redzams no tuvākām tā ciemata mājām, bet mēs gribējām pierādīt, ja mēs pacelsim gaisa balonu 70-80 metru augstumā, ka tomēr visas tās mājas to skursteni redzēs un redzēs tos dūmus, kas nāk no tā skursteni laukā. Mums izdevās jā, to visu pierādīt. Un, jā, tur bija krietni augstāk nekā viņa vizualizācijā rādīja. Jā, viņi tur rādīja, ka koka augstumā tur bišķiņi virs eglēm. Tur no purvciem varēja redzēt. Jā, tur īstenībā Mežciems, Purvciems, Pļaunieki, visi tie rajoni varēja to skursteni redzēt. No augšas arī bija labs skats no balā. Jā, tā kā 80 metri, es teikšu, ka tas ir diezgan augsti, lai tie, kas nezina, ja kāds zina, tad māja plus mīnus 5 stāvēni ir kaut kādi 15 metri, un koka augstums arī aptuveni tā. Tagad man ir jautājumi, jā, kas iet arī citiem satura veidotājiem. Kādā programmā tu montē video? Es standarti esmu ļoti primitīvs CapCut. CapCut? Jā. Vai tad tev nebija DaVinci? DaVinci priekš YouTube kanāla. Priekš garākiem video, priekš īsiem tu izmanto CapCut. Jā, DaVinci Resolve ir priekš autorevizoriem. Jā, speciāli iegādājos. Kurš tev patīk labāk?
Mūsu sarežģītāks, protams, ir DaVinci, bet CapCuts ir ērts tas, ka tu jau telefonā vari ātri sēžot kaut kādā brīvā mirklī. Telefonā montē? Jā, visus video es montēju telefonā. Man CapCuts arī, protams, ir uz datora. Jo kopš es dabūju CapCut datorā, es negribu vairs telefonā montēt. Es piekrītu, ka datorā daudz ērtāk, plašāk redzams un pieslēdz lielos ekrānus un ir daudz vienkāršāk arī redzēt, protams, ir labāk, bet laiks ir tik, cik ir, un nevienmēr tu vari pie datora piesēsties, ka kaut kur tur sēdi, kaut ko tur dari, un lai laika nezaudētu, tu samontē tajā telefonā. Kādas vēl programmas tu izmanto? Captions droši vien? Jā, protams, Captions priekš subtitriem es izmantoju. Vienādi. Visiem ir vienādi. Tautās jau ļoti ātri aiziet. Visi jau zina, ka jāuzliek tur lietuviešu valoda. Kaut gan arī man liekas, ka krievu valoda ļoti labi. Es toreiz taisīju to video. Es ļoti popularizēju to aplikāciju īstenībā pirms jau kādiem 2 gadiem. Tas ir nostrādājis ļoti labi. Man kādi 30 satura veidotāji bija iesaivojuši tiktu kā to video. Viņš bija vispār ar 80,000 skatījumiem. Droši vien, ka visi uzzināja, ka tiem, kuriem vajadzēja uzzināt. Pirms Captiona rakstīju subtitrus ar rokām un mēģināju uz skaņu trāpīt virsū, un tas laiku šausmīgi prasīja. Tas ir ļoti grūti. Vēl starp citu, DaVinci Resolve jaunajā update'ā. Es noskatījos viņu prezentāciju. Latviešu valodā arī captioni tagad. Jā, un tur ir tik daudz mākslīgais. Tas ir vienkārši fenomenāla aplikācija. Jāatzīstās, ka vēl neesmu visu izmēģinājis un nav bijis tā. Es kādreiz arī tur montēju, bet tad CapCuts bija vieglāks. Es tagad gribu ļoti iemācīties. Tāpēc tie visi specifekti, kas ir tajā Resolve, īsti nav vajadzīgi tādam vienkāršam video. Un tāpēc, Captions un CapCuts ļoti aizvieto to visu. Tev specifisks jautājums. Cik tev ir dažādas kameras, telefoni, droni? Pats var saskaitīt? Standartā parasti jau kā jau mēs visi te izmantojam kaut kādas GoPro. Man ir arī tās Insta 360 kameras, kas 360 filmē, un arī tam pašam DJI-am Osmo Action 5 Pro kamera. Tās ir ļoti līdzīgas un konkurents GoPro kamerai. Osmo tev patīk labāk? Nē, Osmo it kā tumsā labāk, bet es tumsā cenšos daudz satura nefilmēt, tāpēc man viņi īsti tur baigi nepalīdz. Bet, viņi ir labāka tādā ziņā par GoPro, un viņai tur dažs vēl features ir. Ja tikai GoPro esmu lietojis, bet tu pirksi jauno arī Insta360 X5 tikko iznāca. Jā, ir doma pirkt. Nav vēl sanācis laika, jo es viņu domāju pirkt tajā momentā, ka man būs laika arī unboxing kārtīgi uztaisīt un uztaisīt par viņu kaut kādu apskatu. Pagaidām, nav sanācis. Visu laiku kaut kādā skriešanā. Tur arī tumsā labāk filmē, man liekas. Es pats arī ļoti gribu nopirkt tagad. Starp citu varēs kāds iegādāties. Man ir 2 360 X4, kuras paliks pāri. Kaut gan no GoPro kamerām man laikam no kaut kādas pat otrās sērijas ir saglabājušās. Man ir ļoti daudz GoPro kameras. Cik ir iPhone? iPhone kaut kādi 7, 8 varētu būt. No jaunākie vai arī tur bija pa katram modelim tu paturi vai ne? Vai? Mēs 3 nopirku tikai priekš filmēšanas 15 Pro Max terabaitīgos. Autorevizoriem mēs izdomājam, ka mēs filmēsim tajā momentā, kad sākam 15. Un tā viņi man arī ir. Un, protams, ir 14, 13 ir saglabājušies. Tos es tur vienkārši, kad kaut kāda apskata taisa, lai kā salīdzināt, parādīt, kā ir. Pat nav baigā interesi tur viņus tirgot, jo tā cena jau noteikti vairs nav aktuāla. Un, protams, 16. Pro Max, tas jau tāds gan man, gan sievai ir ikdienas telefons. Ir kaut kādi man arī 6 saglabājušies, 5. man pat kaut kur ir, bet tiem baterijas tur netur. Tāpat kā kaut kādi iPadi man ir vesela kaudze visādas versijas. Parasta kamera tev nav vispār? Šitādas man agrāk ir man tādas, bet ar tām lēcām optikām, SD kartēm es sapratu, ka baigā ņemšanās. Man arī iepatikās riktīgi ar telefonu. Ērtāk, ātrāk. Telefons 16 Pro ļoti labi filmē un tādu kameru viņš aizstāja 100%. Cilvēki pārsteigti visu laiku jautāt, tiešām ar telefonu filmē? Tikam patīk ļoti krāmēt klāt visas tās optikas, to jau var arī iPhone-am piekrāmēt klāt. Ir speciāli keisiņi, kuros tie ieliec iekšā un pieskrūvē un zoomo kaut vai tur x 1000. Jā. Kā ar atmiņu, kur tu uzglabā visu? Jā, man ir standarta Digital Western 24 terabaitīgie diski, kur ir ielikti Synologic tādā kastītē iekšā, un es viņu tā kā storage izmantoju. Bet es viņu nekur neslēdzu klāt, ne cloudam, ne mākonim, ne pat iekšējiem tīklam, man viņš ir tā kā caur USB. Bet arī datorā man ir daži lielie diski, kuras arī, tad es ik pa laikam no tā datora diska iekopēju iekšā tajā storage.
Un man vispār ir tāds princips, iznāk kaut kāds lielāks, jaudīgāks disks, veco nolieku. Tā kā man viņi visi, protams, ir kriptēti ar BitLockeru. Es viņus nolieku maliņā, lai būtu tā kā rezerves kopija, ja gadījumā kaut kas notiekās, tas, kas ir aktuālais disks. Visam ir rezerves kopija? Jā, visam. Man tā kā... Nav tā, ka visdārgākā lieta, man vismaz manā pieredzē, viena no dārgākajām lietām ir storage uzglabāšana visu video. Jā. Un ir jābūt kaut kādām rezervēm, jo nekas nav mūžīgs, lūst viss, arī pat jauni diski plīst, un bēd sektori var jebkuram parādīties. SSD diski pat ir vēl vārīgāki nekā tie HDD diski. Es redzēju, daudz YouTuberi uzglabā savus vecos video lentās, magnētiskajās, jo tas viss ilgāk kalpo, tā kā nebojājās. Tur var glabāt 50 gadus. Man tādas lentas ir saglabājušās tīri tāpēc, ka es viņus esmu nolicis kā relikviju, lai man būtu. Man pat ir gan diskates, man ir pat viens dators, kaut kāds 96. gada. Pirmais dators, viens no ko es pirku, man viņš ir. Es domāju par viņu arī uztaisīt apskatu ar 3.11 Windows uz DOS bāzes. Tāds, kam ir īsa kura gada Windows? 3.11 tas vēl nebija iznācis vispār Windows 95, pēc tam bija 90. Tas pirms tiem, jā? Jā, pirms tiem tas ir 90. gadu tikko, ka parādījās. Un tāds man dators ir. Viņš ir strādājošs ar CRT lielo monitoru, ekrāns tāds tā kā lampiniekam. Tādu video es gribu redzēt. Jā, man tas viss ir. Nav bijis laika viņu vienkārši noprezentēt, jo tas ir tā kā relikvija, ko es netaisos pārdot, un viņam vēl komportīgā pele un uz DIN 5 to lielo konektoru klaviatūru. Tā klaviatūra tā kā bija senajos laikos. Ja tu zini, tad pēc tam iznāca PS2. Jā, un pēc tam... Un printeri caur to LPT veco Centronics kabeli slēdzās klāt. Es iztēlējos, kad lieli tur dažādas formas. Un kartes nevis tās PCI, kas ir tagad viss PCI Express, bet tad bija ISA sloti un rami arī tādi. Tā kā kaut kad noprezentēšu to visu. Man liekas, mēs pusi jau skatītājus esam pazaudējuši. Es domāju, ka katru otro vārdu nesaprata, tikai saistvārdus. Santa, tu saprati kaut ko? Nomainīju tikmēr SD kartiņu. Super. Redz, cik labi, kad palīgā man arī podkastus filmēt. Jā, aiziet. Vai tu pats, vai tev ir laiks skatīties saturu ikdienā? Jā, es, protams, kad iedvesmojos no kaut kādiem ārzemju satura veidotājiem. Ko tu skaties? Es pat viņiem visiem pat nikus nezinu, bet es skatos. Tagad vienkārši skrolēju cauri. Jā, es skrolēju, un kādam, kas patīk, tur ielaikoju vai ko, un pat piesakoju. Bet... YouTube vai TikTok? Gan YouTube, gan TikTok skatos, jā. Skatos un iedvesmoju. Par mašīnām daudz gan jau? Jā, protams, visādi salīdzinājumus man patīk tur skatīties tikko, kā parādās kaut kāda jaunāka mašīna, kaut kas tur. Jā, tos visus skatos, un tur tērēju arī laiku. Bet tā, ka to laiku, ko tiešām es varu tērēt un kas netraucē man pārējai ikdienai. Ja tev būtu tagad jāiesaka cilvēkiem kaut kāds labākais padoms, ko tu jebkad dzīvē esi saņēmis? Vai saņēmis, vai pats arī sapratis to, ka jebkuru lietu, ko tu iesāc darīt, tad pabeidz līdz galam, lai vai cik tev liekas sarežģīti, grūti, varbūt pat liekas, ka tas varbūt uz to momentu vairs nav aktuāli, bet pabeigt līdz galam, pirmkārt pašapziņai, un otrkārt tas, kad arī no malas tev cilvēki redz, ka tu, ja iesāc, tad tu izdari līdz galam. Es tev pilnīgi piekrītu. Es nezinu, kāpēc, bet tā ir tik laba sajūta. Šis projekts īstenībā man ir jau iestrēdis no 22. gada, un tagad es saņemos un viņu pabeidzu līdz galam. Cik tev ir bijis ilgākais kaut kāds nepabeigts projekts? Vai tu visu laiku pabeidz uzreiz? Mans projekts ir Mitsubishi 3000 GT, kuram es plānoju tos 1000 zirgspēkus, un tu nopērc vienu Teslu, nopērc otru Teslu, tad tev... Tas ir sarkanais Mitsubishi? Jā, tas ir sarkanais. Melnot arī vēlreiz vienreiz pārdevis? Jā, es viņu neesmu pārdevis. Tas nav tā kā projekta mašīna, tā jau ir tāda plus mīnus tā kā ģimenes. Bet tas arī ir nepabeigts projekts? Tur pat īsti nav, ko tur projektēt. Tur es viņu nebiju plānojis, tur baigi tur ķūnēt vai ko, tā jau tā kā ikdienas mašīna. Bet tas 3000 GT, man tur ir iegādāts stroker kits, tur man ir lielāks turbīns, lielāka inžektoru, programmējamais vadības bloks jaunāks, un to visu es gribu tā kā salikt iekšā. Bet, laika tam nepietiek, jo tādu dot kaut kur meistariem pašplūsmā, viņi tur nobeigs, jo man kaut kāds 3 dzinēji šitādā veidā jau servisi ir nobeiguši. Iedod kaut ko sataisīt, pēc tam šķil klāt, vārtus aproju, kaut kādus tur pat turbīni izpūš laukā virzuļus un tā tālāk. Tā kā tam ir šausmīgi jāstāv blakus visus krūvītes. Par to filmē saturu? Par to es esmu safilmējis. Ja kāds kaut ko slikti izdara, tu arī parādi? Jā, man īstenībā ir pat YouTube'ā ielikts viens, kur man ļoti sāpīgi tikko sakomplektēta dzinēja, ielika iekšā mašīnā tam 3000 GT un uzreiz jau bija aprautas šāles.
Jā, tas bija ļoti sāpīgs moments, ļoti liels ieguldījums. Un tas, ka viņš bija muļķīgi tur eļas tā kā kanālu aiztaisījis ciet ar kaut kādu dīzi, kas nebija jādara. Nezinu, kāpēc viņš tā bija izdarījis, kaut ko kļūdaini un aprāva šāles, praktiski nepiedarbinot gandrīz vai mašīnu. Ja tu paskaties visu, ko tu šobrīd dari, pabeigti, nepabeigti projekti, cik tev kopā ir šobrīd lietas, ko tu dari, dažādi projekti? Nu, savā sfērā, tātad, ar ko es nodarbojos, programmēšana, tad ir Tu pats vēl programmē? Apkalpošana. Nu, es vairāk tā kā uzraugu un esmu tāds tā kā vadītājs, jo kodēt tas nozīmē 24/7, tu piesēdies pie ekrāna un vairs neredz, kas vispār apkārt notiekās. Jā. Un jā, tad ar servisa nodarbojos, apkalpoju lielas kompānijas ar serveru apkalpošanu, tīklu uzturēšanu, tāpat arī visāds video novērošanas sistēmas, Wi-Fi sistēmas. To es pārzinu, māku un konfigurēt daros. Tad arī ar tirdzniecību, tiem pašiem uzņēmumiem, tur neatkarīgi pat no interneta veikala piedāvāja. Tur, ja vajag kaut kāds Powerage Dell serverus, varu pats sakomplektēt, sainstalēt, tur visādas grupu politikas ieviešu uzņēmumā, tur gan firewalls, gan aizsardzības visādus taisu, domēnu kontrolierus konfigurēju ar Active Directory. Tā kā, es diezgan plaši visu kaut ko daru un māku. Par IT es, pēdējos 20 gadus es esmu tas tā kā pamat nodarbošanās un man dažādi certifikāti ir pabeigti, skolu speciāli pabeidz augstskolu saistībā ar IT. Tā kā, jā, tas tā kā man... Bet, visu, ko es esmu iesācis, es vienmēr esmu pabeidzis līdz galam. Ja kaut kāds tur projekts varbūt tās nav pabeigts, tad tas nenozīmē, ka viņš ir pamests, bet vienkārši viņš ir atlikts malā uz kaut kādu laiciņu un turpinās to visu darīt. Darbi pietiek, sanāk. Darbi pietiek, sūdzēties nevar. Reklāmu nevajag. Dzīve ir ļoti interesanta. Nē, reklāmu jau vienmēr vajag, tas jau reklāmu nekad netraucē. Izīrēt tās telpas, tur tev vajag tagad. Jā, tur tagad vajag, tāpēc, ka tas ir, teiksim tā, ka tas ir jauns lauciņš. Es ar nekustamo īpašumu tā baigi neesmu nodarbojies, un tad tagad sanāks tā, ka tas ir iesaistīts. Tāpat tās arī pie pirkšanas nācās kaut kādas lietas saprast vai ko, jo es domāju, ka parasts cilvēks no malas, ja viņš pirmo reizi kaut kā pērk māju, ļoti daudz lietas, ko nezina. Kāda tur notāra vajadzīga, kas tur kādas vērtēšanas vajadzīgas pirms pirkšanas, kas tur ir vajadzīgas saistībā arī ar bankām un visādi tur darījuma konta veidošanas. Es domāju, ka ļoti daudziem būs tas tā kā pārsteigums. Tev arī bija pārsteigums? Jā, tur ir dažādas lietas, kas tev ir vienkārši jāzina laicīgi izdarīt, slēdzot visus tos līgumus, kurā momentā tur pārslēdz kaut kādus tur no iepriekšējā saimnieka. Tur ir diezgan jāzina, zināšanas ir vajadzīgas. Kāda īpašuma pircis? Es... Nekustamo. Un labi, ja mēs par to bišķiņu parunājam. Es tagad tieši skatījos, izgāju visus sludinājumus, sapratu, ka īsti nekā laba gandrīz nav. Un tagad ir ļoti dārgi aizņemties naudu, lieli procenti. Un man vajag sakrāt pirmajai iemaksai. Ja kaut kāda tāda nopietna īpašuma pēc, tev pirmā iemaksa, kad 50-60 tūkstoši ir jābūt jau iekrātiem, ja tu gribi kaut ko. Ja tas nav parasti kaut kāds dzīvoklīts, tur viena istaba, divu istabu, kas ir... Kā es skatos, bet vēl nākotnē un... Kā tev liekas? Zini, kā daži ir teikuši, ka nekad īsti nav labs laiks, lai pirktu. Jā, tur tā lieta, bet galvenais atrast labu īpašumu. Ja tā no visas tagad savas dzīves skatos, tad man liekas, ka šitais bija atkal nekustamam īpašumam tāds tā kā zemākais punkts, kad tulītās atkal viss ies atkal uz augšu, un tad, ka šits bija īstais periods. Nav jau jāpērk, kad ir pašam labi, ja tieši, kad ir grūtākais periods, tad jau jāpērk, tāpēc, ka tad ir cena zemāka, un līdz ar to ir arī izdevīgāki varianti. Jā, tev liekas, ka tu labu man liekas, ka es pareizā laikā nopirku, tāpēc, ka tulīt to pērkot pēc kaut kāda laiciņa būtu pilnīgi cita cena tam īpašumam. Jā. Tad pēdējais jautājums. Pēc 5 gadiem, kur tu redzi, kā šis projekts ir attīstījies, kas notiek tajā mājā un vispār tavā dzīvē? Jā, pat doma, varbūt pat vēl viens stāvu piebūvēt klāt pēc pāris gadiem. Jumtu pārbūvēt visu. Jā, uztaisīt kaut kādu tur futurisku to nākamo 3. stāvu, kas varētu būt tur stiklotos logos un ar visjaunākām tur tehnoloģijām iekšā. Tādu ritīgi kā kaut kādu paraugu demonstrāciju zāles tur uztaisīt, kas varētu būt saistībā arī ar tirdzniecību, ko es arī tad tos produktus varētu demonstrēt, rādīt, un tad arī reāli varētu viņus apskatīt dzīvē. Tāda ir tā doma, jā. Labi, lai tev nauda Gudrās mājas, tā kā viss tur ir. Lai tev nauda pietiek to visam. Jā, es ceru, ka tas arī daļai uz kaut kādām sadarbībām arī izdosies, jo, protams, kad nauda ir šausmīgi daudz vajadzīga uz šitādiem te īpašumu ieguldīšanu.
Aiziet. Latvijas labākie būvnieki nākt palīgā un taisam kaut ko foršu. Kas grib sevi arī bišķiņ pareklamēt vai ko un kļūt atpazīstami un tikt kaut kur tālāk, tad piesakaties. Labi, paldies tev, Raiti, par tavu laiku, lai tev izdodas. Jā. Kas tu no vīrusa baidē? Nē. Covid laikā jau, man liekas, šitādā te veidot. Hopšu! Jā, un arī, man liekas, kad sveicinājās ar alkoņiem. Labi, ka tas ir beidzies. Tas jā. Tagad gaidām, kas būs nākamais. Nākamais varētu būt kaut kāds citu planētiešu uzbruks un ko mēs visu pasauli cīnīsimies. Nevar saprast, ko iet tagad. Jālido uz Marsu. Tagad jau es dzirdēju pēc Ilona Masks teica, ka Jupiters ir nevis Mars, ka Marsa ideja viņš ir jau atmetis. Nē, esi dzirdējis? Nē. Mars ideja viņš tiešām nav atmetis. Jā, kad esot kaut kas viņš sapratis, kad īsti cilvēks tur ilgi nevarēs uzturēties dēļ tās gravitācijas un kas tur, un kad viņš tagad plāno uz Jupiteru, bet ne uz paša Jupitera, bet kaut kādus, cik tur kilometrus virs Jupitera, jo temperatūra tad esot tieši tāda pat kā uz Zemes. Ir jau viss kaut kāda varianta, ir pavadoņi citām planētām. Kā tev liekas, cilvēki bija 69. gadā uz mēnesi vai ne?